Fantastiska konference, izbaudīju pirmo dienas daļu, domāju, kā arī jūs. Daudz šeit cilvēku un ļoti labi, ka jūs atradāt laiku šajā ļoti ātrajā dzīves ritumā. Kļūdas un kļūdīšanās, tā ir tā tēma, ko šodien izvēlējos, un sākšu ar vienu stāstu no savas bērnības. Un tas stāsts ir par šokolādes zaķīti, kuru es lēnām tinu vaļā un grauzu no apakšas un tad atliku atpakaļ sekcijā. Es domāju, ka neviens nepamanīs. Un tad, kad vecāki pamanīja, es stipri liedzos, ka tas bija es. Es gribēju to nogrūst uz viengadīgo brāli, kurš līdz sekcijai vēl nevarēja aizsniegties. Tā bija pirmā un vienīgā reize, kad es uzzināju, kas ir pēriens. Bet pēriens nevis tāpēc, ka es darīju kaut ko nepareizi, bet pēriens tāpēc, ka es meloju. Vai tas ir atstājis ietekmi uz manu dzīvi droši vien, bet tas būtu cits stāsts, ko analizēt. Un ja mēs skatāmies, kas tad ir kļūda, jo mēs saskaramies mūsdienās ar daudz dažādām kļūdām. Un ļoti daudz cilvēki no viņām baidās. Man sanāk, ka arī ikdienā diezgan daudz strādāt skolu vidē, un mēs jau otro gadu palīdzām skolu direktoriem strādāt labāk un vadīt mūsdienīgāk skolas un tās komandas. Bet tas, ko bieži saskaros ar skolotājiem, viņi visu grib izdarīt pareizi. Un tad, kad es stāstu kaut kādas lietas, viņi saka, bet kā ir pareizi? Un tā atbilde man bieži skan, dzīvē nav pareizi. Ir dažādi veidi kā, un nav viens pareizi. Un viņiem ļoti nepatīk šīs atbildes. Bet kas tad ir kļūda? Mēs varam teikt novirz no normas vai aplam rīcība, pieļaut kļūdas, kļūdīties. Tās ir tās definīcijas, ko mēs redzam. Un paskatāmies mazliet, kas tad ir norma? Labs jautājums. Iespējams, šīs būs nākotnes normas. Droni, kas piegādās ēdienu, virtuālā valūta, pašbraucošās mašīnas. Šobrīd tā ir novirze no normas. 3000 cilvēki Zviedrijā ir ielikuši čipu rokā. Viņš ir īsa lielumā, īsa graudiņa lielumā viņi iešau iekšā. Un viņi ir maksā par vilcienu, viņi var maksāt par vilcienu braucienu. Viņi ar šo roku var atvērt ieeju savā birojā durvis. Vai arī iet sporta zālē. Šobrīd tā ir novirza no normas. Un daudz no jums uzreiz domā iespējams savā galvā nekad mūžā. Bet kaut kad jūs nonāksiet, ka jūs būsiet novirza no normas. Un ļoti interesanti, ka varbūt tas, kas mums ir norma šobrīd, kļūs par kaut ko nenormālu. Papīra grāmatas. Man ļoti patīk papīra grāmatas. Bet varbūt tas vienā brīdī vairs nebūs norma. Sēdēt skolā visu dienu, klasē, iespējams, kādreiz vairs nebūs norma, kā mēs mācamies. Cik no jums ir marinējuši gurķus? Vai stādījuši un novākuši kartupeļus? Norma. Lielākā daļa ceļ rokas, norma. Un iespējams, nākotnē tā nebūs vairs norma. Dažādu ārēju vai citu apstākļu dēļ. Es atceros, man bija viens apmācības, kur mums vadīja viens amerikānis, un bija piemērs par fermeriem Amerikā un to viņu dzīves tām vērtībām. Un tā lielākā publikas daļa no Austruma Eiropas, un viņš visiem prasa, vai jūs esat stādījuši novākuši kartupeļus? Kā jums, viņam šoks bija tajā brīdī. Jo 90% zāles paceļ rokas. Viņš saka, jūs fermeri visi? Viņa galvā tas nelikās iekšā.
Un šeit ir svarīgi tā straujajā izmaiņā, es vēlreiz pieminēšu, ko esmu runājis, VUKA, tāda lieta, ar kuru apzīmē šobrīd mūsu ārējo vidi. Un viņu raksturo šīs četras lietas. Nepastāvība, jeb mainība ļoti strauja, nenoteiktība. Tātad mēs nezinām, kas būs rīt. Par daudzām lietām. Un kad tas būs? Sarežģītība. Un es vienmēr domāju, jums visiem ir darba apraksti. Bet viņi ir pagājušā gadsimta instruments. Viņi vairs nestrādā. Tā it kā ir norma, bet novecojusi norma. Jo jūs nevarat tai darba aprakstā visu aprakstīt šobrīd. Tad jums vajag atsevišķu komandu, kas dragās ar darba aprakstiem visu laiku. Un turpinās katru dienu mainīt. Jo mums nepārtraukti dēļ šīs ārējās vides ienāk jaunas situācijas, kuras nav darba aprakstā. Un tad kāds vienmēr saka, tas nav manā darba aprakstā. Pasties pēdējo punktu. Un citi vadītāji norādījumi. Bet nepārprotiet, tas ir mūsu izaicinājums. Ne tikai valsts pārvaldē, bet vispār. Jā, mēs saprotam, privātā sektorā varbūt vieglāk, jo viņiem nav vajadzību varbūt tik ļoti pēc darba aprakstiem. Un tās izaicinājums pasaulē ir, ka neviens nezin, ko ielikt vietā. Tas ir izaicinājums. Un mēs tāpēc pieturamies pie to, ko zinām, jo mums nav nekas labāks vietā. Bet kaut kad tā vairs nebūs norma. Kaut kad nebūs norma strādāt birojā no 9 līdz 5 vai 6. Jo lielākā daļa cilvēki iespējams strādās no mājām lielāko daļu laika. Un tā būs jaunā norma. Bet tad, kad es šo pasaku, es atkal domāju, kad ir daļa domā, nedod Dievs. Un man ir pieredze ar savu komandu strādājot, ka cilvēki fantastiski strādā no mājām. Un viņi izrādās daudz vairāk, jo pārējie nerausti tajā laikā. Bet kā mēs to mērīsim? Kā mēs pārbaudīsim, ka viņi tiešām strādā? Varbūt viņi tur visu laiku dzer kola ar rumu un skatās televizoru. Un ko tad tā VUKA ar mums izdara? Kas tad notiek? Tā ir vide, kas pieprasa jums reaģēt uz nepārtrauktām pārmaiņām, kuras ir neparedzams un nekontrolējams. Jums jārīkojas bez skaidras pārliecības. Jums nav pilna bilde bieži, jums nav 100% dati. Un te mēs nonākam atkal pie tā, kas, par ko šodien bija runāts, bailes pieņemt lēmumu. Bet bez tā nav virzības uz priekšu. Un bieži ir situācijas, kuras nekad mums dzīvē nav bijušas, un mēs nezinām, kam paprasīt, jo tāda eksperta nav. Un tagad padomāsim, ja tā ir tā ārējā vide, kas ļoti strauji mainās, cik liela ir mūsu iespēja pieļaut kļūdu? Man šķiet, ka bezgalība. Tātad kļūdas ir un būs, jo tā vide mainās. Mēs esam jaunās situācijās. Bet kā mums liekas, kas notiek ar kādu, ja viņi bieži soda par kļūdām? Kas notiek ar komandām, organizācijām, cilvēkiem? Man liekas, ka viņi sastingst un dara visu, lai nedarītu neko. Viņi atroda atrunas. Es esmu dzirdējis atrunas uz ministra kabineta noteikumiem. To nedrīkst, jo ir ministra kabineta noteikumi. Līdz kāds no komandas saka, bet vispār jau mēs viņus pašus radām un varam samainīt, ja gribam. Ja? Tad viņi vēl min visādas kontrolējošās iestādes, ka tās ir pie vainas un tāpēc mēs nevaram rīkoties. Veidojās daudz atrunas, bet faktiski tās ir tās bailes no kļūdām. Un mēs esam ļoti ātri sodīti par kļūdām. Man tā šķiet. Un paskatāmies caur iesaistas prizmu. Iziešu cauri šiem 6 līmeņiem, un kamēr es eju cauri, es gribu, lai jūs domājat, kur šobrīd ir jūsu iesaista
un jūsu darbinieki iesaista. Tātad es sākšu no apakšas. Protests vai aiziešana, tas ir cilvēks, kurš ir vienkārši atvalks savu fizisko ķermeni uz biroju. Tāpēc, ka tā ir pierasts. Viņš sen vairs mentāli nav ne jūsu komandā, ne organizācijā. Bet viņš pats nespēja pieņemt lēmumu tur nebūt. Bet kā, no kurienes tie cilvēki rodās? No tā, ka viņi ilgi nenovērtē? No tā, ka viņu nesaprot? Vai no kaut kāda aizvainojuma, kas ir sakrājies? Viņi jau nerodās tāpat vien. Es domāju, ka jums neviens neatnāk ar tādu apziņu protestēt vai aiziet. Un piesakās darbā, bet uzreiz jau protestē. Un runā pretī un saka, ka viss ir slikti. Tad tam ir pagātne parasti. Ejam tālāk. Bezieru un pakļaušanās ir kā, es varētu teikt, padomju armijā, ko teicu, to izdaru. Un es daru kaut ko, tāpēc, ka es baidos. Es strādāju, es bailē. Un kas notiek vidē, kur viss mainās ar šo cilvēku? Viņš gaida, kad atnāks kāds un pateiks, ko darīt. Tātad mēs iestrēkstam tajā brīdī. Prasību ievērošanu es strādāju ķeksim. Tātad viss ir izpildīts. Es visas prasības esmu nosedzis. Un tad es kā dažbrīd valsts pārvaldes klients saņemu atpakaļ vēstuli, no kuras es neko nesaprotu. Jo tur ir minēti visādi likumi un daudz panti, bet būtību es nesaprotu. Jo saprotu, ka man nav atbildēts. Bet ķeksis ir ielikts un tas ir izdarīts. Labprātīga sadarbība ir tā vieta, kur cilvēks piedalās un sadarbojās, un viņā ir tā vēlme tur būt. Viņā ir parādījies entuziasms un iniciatīva. Izjust apņemšanās, tas ir cilvēks īstajā vietā, viņš grib kaut ko tur paveikt. Un jo augstāk jūs kāpjat, jo mazāk jums ir jākontrolē un jāvada cilvēki. Un radoša aizrautība ir tāds, kurš apņēmies tiešām kaut ko izmainīt. Un viņam nav svarīgi, kas notiek ārpusē, jo viņam ir skaidra vīzija un skaidrs veids, kā strādā. Bet ja mēs paskatāmies, melnā zona ir tā, kur ir kontrolas zona. Un jo vairāk cilvēki iet, jo vairāk mēs iespējams gribam kontrolēt. Bet tas nav ceļš no turienes ārā. Jo lai nokļūtu zilajā zonā, ir divi lieli atslēgas vārdi. Uzticība un iesaista. Un droši vien tā ir tā drosme vadītājiem runāt ar saviem darbiniekiem un uzticēties. Jo tas ir tas veids mūsdienu pasaulē, kā paveikt vairāk visiem kopā. Mēs varam staigāt pa šiem izsaistas līmeņiem. Taču tā mana vēlme kā vadītājiem ir strādāt tā, lai cilvēki būtu vismaz virs līnijas, kur mēs varam sadarboties un mums ir veiksmīgas attiecības. Bet runājot par kļūdām, vēl viens stāsts jums. Pirmdien es satikos ar vienu vadītāju, mēs strādājām viens pret viens, un viņa man stāsta. Piektdien viens mans darbinieks aizmirsa izdarīt vienu lietu, un tā rezultātā mūsu pasūtījums kavēsies pa divām dienām. Labi. Un es plānoju viņu parunāt. Un piektdien es viņam aizsūtīju vēstuli, jeb e-pastu vēstuli, ka mums vajag parunāt. Un es viņai jautāju, ko tu plāno darīt. Un es viņam prasīšu, kāpēc viņš tā izdarīja. Tad, kad jūs izdarat kļūdu, jūs varat atbildēt uz šo jautājumu? Jo, ja jūs zinātu, jūs droši vien netaisītu kļūdu. Un mēs ar viņu pārunājām, es teicu, padomā, kā tas cilvēks, vai viņš ir bijis labs darbinieks līdz šim, jā. Vai viņš grib ar jums strādāt, jā. Vai tu gribi, lai viņš arī pie tevis strādā, jā, protams.
tad tevi tā šaurā līnija tagad, ko tu ar viņu panāksi. Vai viņš paliks pie tevi strādāt, vai viņš jau pa brīvdienām ir tik lielā stresā, ka viņš varbūt ir atlūgumu jau uzrakstījis. Un tas ir tas brīdis, kad ir tā kļūda, kad mums ir iespēja kādu norakt, vai mums ir iespēja kādu pacelt. Bet nejautājot, kāpēc, bet sakot, es iedošu tev atbalstu un pārunājumu, kā strādāt tālāk. Ko jūs izvēlēsieties jūsu ziņā? Padomājiet, ka kļūdas vienmēr būs un kur būs jūsu cilvēki. Pelēkā zonā vai tur augšā zilajā. Paldies jums!